Vakar. Šodien ir bijuši daudzi pieredzes stāsti, atraktīvi, un mums ir bijuši ārkārtīgi pieredzējuši cilvēki jau uz skatuves. Uldis Pīlēns teica, ka viņam ir 35 gadu darba vadītāja statusā pieredze. Es 35 gadus atpakaļ sāku iet skolā. Man uzdāvināja tēvs pulksteni. Šodien droši vien tas būtu telefons, bet 35 gadus atpakaļ tas bija pulkstenis. Un ne jau tāpēc, lai es zinātu, cikos ir dziedāšanas stunda, bet tāpēc, ka es biju ļoti azartisks bumbas spēlētājs. Man ļoti patika bumbas, futbols, viss kaut kas tāds, bet es dzīvoju vienā rajona galā un mani draugi dzīvoju otrā rajona galā. 7 ielas, un lai es zinātu, kad jānāk mājās, man tēvs to pulksteni bija uzdāvinājis. Bet es biju tik azartisks, ka tieši tajā rajona galā tas pulkstenis sāka kavēt pa stundu. Es esmu visu mūžu bijis bumbu sportos iekšā. Šodien vairs neesmu tik sprigans, nu jau es vairāk esmu funkcionārs. Mana lieta ir handbols. 2 gadus atpakaļ Latvijas izlase. Spēlēja ar Baltkrieviju Valmierā, un tā bija izšķiroša spēle. Latvijas izlasei bija pirmo reizi iespēja, līdzīgi kā 2004. Gadā Latvijas futbola izlasei, kvalificēties fināla turnīram, pasaules čempionāta fināla turnīram. 30 sekundes pirms beigām, kad mūsu līderis Dainis Krištopāns, pasaulē garākais handbolists, bija iemetis jau 14 no 28 vārtiem, mēs bijām vadībā. Mēs 30 sekundes pirms spēles beigām zaudējām bumbu, Baltkrievi iemet vārtus, un uz Kataru aizbrauca viņi. Mums, protams, ir izcili veiksmes stāsts 2002. Gadā Irbe kā mūris nostāvēja, un Latvija Krievijā uzvarēja viņu pašu mājās Krievijas zvaigžņu izlasi. Šogad kārtējais trakums, kad ik lielākajā daļā ģimeņu mainās rutīna, pasaules čempionāts futbolā, sporta karalis. Pēdējos 5 pasaules čempionātos čempioni sekojošajā čempionātā nav spējuši izkļūt no grupas. Nav kvalificējušies nākamajai kārtē. Jautājumi par sportu, jautājumi par komandām. Kuras komandas kad spēja vinnēt? Kad šie talanti nostrādā un kad nē? Ir tieši tādi paši jautājumi mums, kā vadītājiem. Kad mēs ar savu komandu spējam aiziet līdz mērķim, uzrāpties kalnā, un kad mēs paliekam pusceļā? Manā līdzšinējā, ja varētu teikt, formula, ko es esmu sev spējis nodefinēt cauri gadiem, ir 3+3=1. Trīs lietas, kas attiecas uz komandu, un 3 lietas, kas attiecas uz ik katru komandas locekli. Un tas viss veido kopā vienu veselu. Komanda nozīmē dalīšanos, vērtības, mērķi. Ik katram tas nozīmē izaugsmi, drošību un klimatu. 2000. Gadā kaut kad tas bija, jā. Sāku strādāt pilsonības migrācijas lietu pārvaldē. Tā bija mana pirmā lielā pieredze ar lielu organizāciju un lielu kolektīvu. Un es biju jauns, man bija ļoti daudz kolēģi, ļoti, ļoti pieredzējuši. Pat ar sirmām bārdām mums izpratne un uzticība uzreiz, protams, neveidojās tik viegli, kā gribētos. Bet mums bija kopīgs mērķis. Mēs gribējām spēt kļūt par tādu modernu klientu apkalpojošu iestādi, kas iepretim vecajiem padomju pasu galdiem, kur tumsnējā vidē cilvēki tika, nu, varētu teikt, tā kā iesprostoti un atstāti bailēs ar valsts varu. Mēs vēlējāmies radīt jauna tipa klientu apkalpošanu un izdot modernas pases, kuras ir drošas, smukas un ar kurām mēs lepotos. Šis vienotais mērķis, vērtība, caurspīdīgums,
mums ļāva kā komandai dalīties ar to, kas mums vienam un otram bija. Vienam pieredze, kā ar klientiem strādāt, kā pasu projektus realizēt. Otram jaunības deksme, ārkārtīgi liela gribēšana kaut ko skaisti izdarīt. Un mums izdevās 2002. Gadā ieviest klienta apkalpošanas zāles un jaunas pasas izdot. Un tā ir mūsu kopīgā sajūta, ko mēs tālāk jau devām, un esam lepni par to laiku, kad strādājam kopā, un esam priecīgi par šo darbu. 2008.–2009. Gads mums visiem asociējas ar krīzi, kas ir sevišķi valsts pusē strādājuši, tie atcerās daudz piedzīvojumus. Mēs kā Finanšu ministrijas komanda bijām ārkārtīgi nobijusies. Mums nebija pieredzes un nebija zināšanu, kā ar šādām finanšu krīzēm darboties. Mums bija startautiskie kreditori, mums bija pārņemamas bankas un viskaut kas cits. Bet mēs sapratām, ka mūsu iespēja ir dalīties ar visu, kas ir mūsu spēkos un zināšanās. Mums bija mērķis. Mēs gribējām kļūt patstāvīgi un atgriezt savas spējas kļūt par pilnvērtīgiem savu finanšu pārvaldniekiem. Un 2010. Gadā jau mēs kā komanda mierīgi varējām sēdēt pie galda pret tiem kreditoriem. Mēs bijām atguvuši viņu uzticību. Mums bija savs plāns. Un mēs zinājām, ko mēs gribam, kāds būs mūsu darāmo darbu saraksts un kā mēs to piegādāsim. Bet komandas lietas jau, protams, ir svarīgas tikai tad, ja viņas šodien mūsu laikmatā ir reizē ar manu katra paša individuālo sajūtu un motivāciju. Šodien par to jau ir daudz runāts. Personiskā izaugsme ir viena no lietām, kura ir svarīga ik katram. Mums kā vadītājiem vienmēr ir jāzina, jāspēj pamanīt un saprast, vai mūsu kolēģi zin, ko viņi iegūs, ko viņi iemācīsies, kas būs viņu projekts, vai kas būs viņu jaunā prasme, vai kas būs viņu sasniegums, ko viņš ņems sev līdzi, lai viņš būtu piepildījis savu personisko motivāciju. Liela daļa no jums ir bijuši šajā zaļajā zālē. Ik katra mana komandas kolēģa dabiska lieta bija stāvēt ministru kabineta sēdē, projektus savus prezentēt un piegādāt. Bet tajā pašā laikā viņi visi zināja, ja valdības sēdē būs situācija, kad kāds nāks vai kāds jautās un apvainos vai pieprasīs no mums to, kam mēs varbūt nebijām gatavi vai nezinājām. Es vienmēr celšos kājās, nostāšos priekšā un paņemšu visas tās lietas, kas attiecas uz nezināmajiem jautājumiem. Vairoks uz āru, pēc tam tu vari būt bulta iekšā, savās mājās atnākt, tikt galā ar jautājumiem, kāpēc, kas nesanāca un ko mēs varam darīt labāk. Manuprāt, Raivo šodien jau teica, cik daudz mēs laika pavadām darbā, trešdaļu dzīves. Un ja mums tik daudz tā laika ir jāpavada, mums ir jābūt labām motivācijām. Un klimats un atmosfēra ir tā lieta, kur tikai vadītāja pašsajūta gribēt būt kopā ar kolēģiem, rast brīžus, kad mēs varam pasmaidīt, ir tas lielākais un svarīgākais devums, ko viņš var saviem kolēģiem dot. Citreiz viņam ir jābūt par klaunu, citreiz viņam ir jāmāk būt pašironiskam, bet katra no tām reizēm dod iespēju uzkrāt kaut kādas mazas labās emocijas, ar kurām mēs varam tikt pāri tām sestdienām un citām garajām dienām, kad mums ir jāpiegādā projekti, kuri nav atliekami. Detaļas kā to izdarīt
manā izpratnē vienmēr ir saistīts ar veco stāstu par vecmāmiņas recepti. Mēs katrs zinām, ka gurķus tajā burkā liek marinēt, un tur dilles liek klāt. Bet recepte, kā, cik daudz to sāli pielikt, ir vecmāmiņas burju triks. Un sev esmu atbildējis, ka īstenībā burju trika nav. Ir katru dienu 15 minūtes no rīta jāvingro, un tas dos mūsu pašsajūtai un enerģijai 5 reizes lielāku pienesumu, kā vienreiz gadā noskriet maratonu. Tieši tāpat ir ar komunikācijas rutīnu. Mums ir, neskatoties uz jebko citu, svarīgi katru nedēļu nākt kopā un runāt un komunicēt. Mums ir svarīgi katru ceturksni monitorēt, kā mums iet ar plāniem. Mums ir svarīgi katru pusgadu diskutēt par mūsu personības attīstības plāniem. Šodien no rīta Jānis Ķīnests teica, ka vislieliskākās idejas rodas bāros. Es pievienojos sajūtai, ka komunikācijai blakus vajag ēdienu. Pusdienojiet kopā, un tas ļaus izrunāt daudzas grūtas lietas, no cita rakursa paskatīties un ieraudzīt to, ko mēs nezinām, varbūt un nespējam mūsu formālajās ikdienas sapulcēs. Man viens ļoti pieredzējis vadītājs, biznesmenis draugs, stāstīja, viņš strādāja savā laikā ar frančiem saistītā kompānijā, un tur bija tā biežā braukšana uz Parīzi, un viņš vienā brīdī teica, nu, vai mēs nevaram reiz kļūt efektīvāki, Skype taču ir izdomāts. Un viņam tas partneris no otras puses tā paskatījās, bet kā mēs to vīnu caur Skype iedzersim? Gribētu noformulēt to visu ar vienu vienīgu kopīgu tēzi komandai un katram kopā, lai sanāk lieliska, jautra, aktīva, dinamiska un nebeidzama rutīna, kas mūs noved caur lielajiem miglas laukiem uz tām virsotnēm, kuras mēs sev esam katrs nosprauduši. Lai jums lielisks vakars!